Jau 10. Gadu maija pēdējā nedēļa salaspiliešiem aizritē ar vairāku dienu pasākumu virkni par godu novada svētkiem. Viens no lielākajiem svētku notikumiem šogad bija Salaspils novada karoga iesvētīšana un pacelšana mastā. Ar šo notikumu Salaspils novads, tā teikt, atdzima no jauna. Ir ļoti svarīgi, ka simboliem ir nozīme un jēga, un ka cilvēki, izvēloties simbolus un lietojot tos, jūt arī lepnumu par tām vērtībām, kas šajā simbolā ir ietvertas. Un karogs novadam, protams, ir lokāla patriotismu pirmām kārtām zīme, ir arī aicinājums labiem darbiem. Novada karogs ir zilā, baltā un zaļā krāsā. Zilā krāsa esot debesu, ūdens un miera krāsa, tā apliecinot uzticamību, pastāvību un apņēmību un simbolizē Daugavu. Savukārt baltā krāsa esot garīgums, miers, drošība, ticība, godīgums un kārtība, tā esot vienotāja. Tajā varot saskatīt gan ūdenskrātuves dambi, gan lielceļus, kas caurvīja pilsētu, bet zaļā krāsa simbolizējot dabu, auglību, pārpilnību un veselību. Tā iezīmējoties ar mieru un harmoniju, jaunību, izaugsmi un līdzsvaru. Tā esot Salaspils daba, zeme un meži. Karogs, tā ir pilsētas pilngadība. Vai ne, tā, jo ir jau pietiekami daudz ciemu un apdzīvotu vietu, kuram savu karogu vēl nav. Bet tagad tas ir jau apsvētīts, tas ir apstiprināts un atliek tagad tikai, lai viņš plīvo augstu un lai cilvēki ir viņu cienīgi. Kā norāda paši salaspilieši, jaunais karogs būšot vēl viena sakārtota lieta Salaspilī. Viņi esot lepni, ka dzīvo šeit un nevarot iedomāties savu dzīvi dzīvojam citur. Salaspils ir pilsēta kustībā. Mēs visu laiku mainamies. Mums visu laiku kaut kas nāk jauns. Mums sporta centrs mums ir jauns, mums ir stadions. Mēs, es ceru, tiksim pie būs skolā, mums būs kaut kādas izmaiņas. Var sakot, mēs visu laiku augam. Un kā tev liekas, kā Salaspilī ir dzīvot? Jautri. Kas tad ir tas jautrais Salaspilī? Tas, kad neviens, tev nevar pateikt, es tevi, piemēram, visi te jau ir pazīstami, un nevar tev pateikt, es tevi nepazīstu. Oh, draudzīgi visi tad arī šeit ir, ja? Jā. Tīrs gaiss arī. Jā. Daudz labāk nekā Rīgā. Tur daudz mašīnu, te tik daudz nebraukā. Kaut arī Salaspils ir mēs pilsēta, bet te ir daudz, kas kā mūzikas skola. Tur sporta halle, stadions. Jā, attīstījās pēdējā laikā. Jā, teiks, kā, jo mums ir divas sporta halles, tādi nami un vēl stadions, tas jau ir daudz, man liekas, tādā mazā pilsētā. Salaspils novada karoga autors ir medaļu mākslinieks un grafiskais dizainers, Latvijas Zinātņu akadēmijas goda loceklis Jānis Strupulis. Viņš ir Latvijas monētu modeļu un Latvijas valsts ģerboņa plastiskā etalona autors, Latvijas un ārvalstu mākslinieku apvienību biedrs. Salaspils novads jau visseni sadarbojies ar šo mākslinieku. Viņš ir radījis gan pilsētas ģerboni, gan pašvaldības policijas karogu, gan arī novada ģerboni. Un nu ir tapis arī Salaspils novada karogs. Sintija Lukša, Dace Tribocka, Kristaps Dravinieks, Ogres televīzija.